Re! Viss ēters ir te! Visvairāk motivētie vēlētāji pašlaik ir jaunajai vienotībai un nacionālajai apvienībai. Ja vēlēšanas notiktu rīt, tās Saeimā iegūtu visvairāk vietu, tā liecina pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veiktā SKDS aptauja. Un šādu rezultātu pētījuma aģentūra ieguva, ņemot vērā ne tikai katras partijas atbalstītāju skaitu aptaujā, bet arī motivāciju piedalīties vēlēšanās. Un plašāk stāst Māris Klūga. Pētījuma aģentūras SKDS Latvijas partiju popularitātes mērījumos būtiskas izmaiņas nesen ievies Krievijas uzsāktais karš pret Ukrainu. Martā no ilgstoši pirmās vietas uz ceturto nokritās Saskaņa, savukārt pirmajā vietā nonāca valdību vadošā jaunā vienotība. Pēdējā aptaujā, kas veikta no 22. aprīļa līdz 2. maijam, situācija vairs būtiski nav mainījusies. Aužgalā joprojām jaunā vienotība, kurai seko ZZS. Trešajā vietā neliels kāpums Nacionālajai apvienībai, savukārt ceturtā joprojām Saskaņa. Lielāko kritumu aprīlī piedzīvojusi attīstībai par, kurai rezultāts aptaujā bija vienāds ar progresīvajiem. Lai precīzāk spētu prognozēt, kā aptaujas rezultāts varētu atspoguļoties vietu sadalījumā Saeimā, SKDS respondentiem pēc partijas izvēles arī vaicāja, cik liela ir varbūtība, ka tie vēlēšanās piedalīsies. Atkarībā no tā, cik pārliecināts par piedalīšanos partijas atbalstītājs ir, SKDS ar dažādiem koeficientiem reitingus pārēķināja. Neviens saka, varbūt jau var, ka nemaz neiešu, un daži saka, tas jau vispār ir droši, ka es neiešu, ja? Lai gan iepriekš šī partija izvēle bija. Attiecīgi, tas jāņem vērā, ja mēs gribam saprast, ko šie partiju popularitātes stabiņi mums nozīmē priekš vēlēšanām. Rezultāts liecina, ka koalīcijas partiju atbalstītāji ir motivētāki piedalīties vēlēšanās nekā potenciālie opozīcijas partiju vēlētāji. Līdz ar to prognozējams, ka jaunās vienotības pārsvars būtu lielāks, savukārt Nacionāla apvienība apsteigtu ZZS un pakāptos uz otro vietu. Vēl pēc motivācijas iekļaušanas aprēķinā Latvija pirmajā vietā apsteigtu Latvijas Krievu savienību un kā pēdējā spētu pārvarēt 5% barjeru iekļūšanai Saeimā. Sociologs Ārnis Kaktiņš vienlaiks uzsver, ka partiju popularitāte līdz vēlēšanām rudenī var krasi mainīties. Būtiski būšot gan tas, kādi cilvēki kandidēs, gan kara Ukrainā tālāk attīstību un ietekmi uz Latviju. Šeit maskas jau var atkarīgs no mums, kurš no mums var skaidri zināt, kā Ukrainas karš izskatīsies pēc mēneša vai pēc diviem. Tā kad es šeit lieku vienas un vienīgas lielas jautājuma zīmes. Es teiktu, šeit ir ļoti daudz nezināmu. SKDS aptaujā kopumā piedalījās 1812 respondentu visos Latvijas reģionos. Puse aptaujā to atbildes sniedz internetā, otra puse intervijās dzīves vietās. Māris Klūgiņš, Graudiņš, Latvijas televīzija.